Man ir jāpalaiž tieši aplikācija, Android aplikācija. Tādēļ es klikšķinu uz šīs te pie play zīmītes trīstūrīšu, Run as un Android application, kuru man nav. Tā, nostopējam un es aizvēršu ciet. Un es ļoti ceru, ka man būs, bet ja nebūs, tad mums ir problēma. Nu, es ceru, ka ļoti ātri tu ir pestīšos. Jau man jau varās vaļā. Nu, vienkārši nav. Ir jābūt vienai podziņai, bet viņas nav. Mēs jau strādājam ar datoru. Tā, hello world. Pētu. Run as. Vienkārši super, laikam būs.